Rīts Ļvivas militārajā licejā sākas ar stāšanos ierindā. Šajā mācību iestādē uzņem bērnus no 13 gadu vecuma. Šogad licejā bija lielākais uzņemšanas konkurss un konkurence kopš 2014. gada. Iestājās vairāk nekā 200 zēnu. Šeit ir daudz labākas un lielākas perspektīvas nekā citās skolās. Interesantākas mācības, lielāka fiziskā sagatavotība. Man šeit ir daudz interesantāk nekā skolā. Mazdēlu atbalsta arī vectēvs, kura dēls arī bija armijas cilvēks. Esmu laimīgs vectēvs, kaut mana dēla dzīvība izdzēsa karš, taču mans mazdēls nākotnē, domāju, būs karavīrs. Viņš ir ļoti līdzīgs savam tēvam, gan raksturā, gan izskatā. Deniss Prokopenko rēģis pozivnīgi. Mans elks un iedvesmotājs, lai es iestātos militārajā licējā, ir Ukrainas varonis Deniss Prokopenko ar segvārdu Redis. Viņš ir pulka Azov komandieris. Pēc militārā liceja beigšanas es gribu doties mācīties uz Nacionālo sauszemes spēku akadēmiju un pēc tam kļūt par virsnieku Ukrainas bruņoto spēku gaisa desanta vienībā. Lai redzētu, kā dēls, nu jau liceja audzēknis, saņem savas pirmās formas tērpa uzšuves, Volodamirs speciāli pieteicis atvaļinājumu. Dēls iestājās licejā. Nezinu, varbūt manās pēdās aizgāja, kad jautāju, kādu profesiju viņš grib izvēlēties, viņš neko neteica. Viņš tik pateica, IT jomā nestrādāšu. Kadeti bieži vien ir savu ģimeņu tradīciju turpinātāji. Iepriekšējos gados apmēram 40% audzēkņu nāca no ģimenēm, kurās tēvi vai vectēvi ir vai bijuši karavīri. Kopš Krievijas sāka karu pret Ukrainu, šādu kadetu ar militārām saknēm ir daudz vairāk. Gandrīz puse no uzņemtajiem bērniem ir jaunieši, kuru vecāki piedalījās vai piedalās karā. Ir 6 bērni, kuru vecāki gāja bojā, ir bērni bāreņi. Jaunie kadeti pārsvarā ir no Ukrainas rietumiem, taču ar katru gadu mums ir arvien vairāk jaunieši no Kijevas, arī Dņipro un Ukrainas dienvidiem kopumā. Ļvivas militārais licejs šiem jauniešiem ir pirmais pakāpiens karjerā. Pēc tam absolventi turpina izglītoties augstskolās un kļūst par virsniekiem Ukrainas bruņotajos spēkos, robežsardzē, drošības dienestā un citās struktūrās.